Ja runājam par nākamā gadā valsts budžetu un, protams, arī par tām prioritātēm, ko Nacionālā apvienība aizstāvēs debatēs, vai ir kādas kritiskas pozīcijas, jūsuprāt, kur noteikti vēl ir jāmeklē papildu finansējums valsts budžetā? Paradoxālā kārtā sanāk tā, ka tās kritiskākās pozīcijas ir tieši tajās jomās, kuras valdība ir pasludinājuši kā šī budžeta vadmatīva vai karoga. Tā kā tiek šis budžets saukts par ilgtspējas un drošības vai iekšējās drošības budžetu, bet mēs redzam, ka tieši attiecībā uz ilgtspēju, piemēram, ieguldījumiem demogrāfijā, piemēram, konkurētspējas veicināšanu. Ja? Un tieši tāpat tur iekšējā drošība, iekšējās sistēmas atalgojuma jautājumiem, tas progress ir vismazākais vai nav vispār. Ja? Tā kā es drīzāk gribētu to saukt par nu, tādu kā cinisma budžetu, jo tiek darīts viss pretēji tam, kā tas tiek publiski parādīts, pretēji tam, kādi bijuši līdzinājie partijas solījumi un aktivitāte. Ja? Kaut vai tas pats piemērs par samazināto PVN. Ja? Vismaz divas no pašreizējās koalīcijas partijām ļoti ilgstoši biestājušās par to, ka vietējie pārtikai PVN ir jāsamazina. Šobrīd mēs redzam, ka faktiski ir palielinājums PVN. Un šos piemērs varētu turpināt. No pieredzes valdībā, protams, jūs arī labi zināt to, ka nu, vienmēr jau to vajadzību ir vairāk un visas apmierināt nevar, un no vienas puses, ja, teiksim, jūs saredzat, nu, ka ir lietas, kurām bija jāpiešķir nauda, un tas nav izdarīts, tad varbūt jūs redzat arī kaut ko, kam ir piešķirts, bet kas varēja iztikt. No kā tad varētu to naudu paņemt? Ja mēs runājam, kur varētu naudu paņemt, tad mēs redzam to izlozes, interaktīvās azartspēles, mēs noteikti piedāvāsim, sniegsim priekšlikumus par banku iespējas nodokli, ja mēs salīdzinām, cik no banku sektora paņem Lietu un cik paņem Latviju, tad tie skaitļi ir nesalīdzināmi. Un es pavisam noteikti nesaku, ka šajās budžetā nav labas lietas. Ja tas nav konsolidācijas budžets, tad, protams, vienmēr tur būs arī pozitīvu pasākumu. Un noteikti mēs varam par mediķu, par izglītības darbinieku panākumiem. Es domāju, lielā mērā pateicoties arotbiedrību aktivitātei runāt, mēs varam par aizsardzības sistēmas panākumiem runāt, un kur es domāju, ka ļoti liels nopelns ir iepriekšējai ministrei Inārai Mūrniecei. Tā ka ir arī šīs labās lietas. Tas, ka mēs varam vēlamies pievērst uzmanību, ir šī nesakartība starp to, ko koalīcija definē kā budžeta prioritātes un starp realitāti. Jā, nu skaidrs, ka ārējā, iekšējā drošība, veselība, izglītība ir, teiksim, tās prioritātes, un skaidrs, ka tas ir ārkārtīgi svarīgi mūsu valstī. Un finanšu ministrs arī mums intervijā ir teicis to, ka faktiski tās manevra iespējas Saeimā jau ir, nu, ārkārtīgi minimālas ar, teiksim, šo iespēju rast kaut kur papildu finansējumu arī no jūsu pieredzes raugoties, vai tiešām vēl varēs kaut kur tās manevra iespējas būt? Nē, manevra iespējas noteikti varētu atrast, bet ir pilnīgi skaidrs, ka nu, tā tas nenotiek. Mēs to neesam redzējuši 20 gadus un droši vien neredzēsim arī šajā budžetā, ka pēc opozīcijas priekšlikumiem kaut kas dramatiski mainās. Ja? Bet tāpat laikā opozīcijai sev būtiskos jautājumos un mūsu skatījumā sabiedrībai būtiskos jautājumos. Esot aktīvai, radot spiedienu, mēs redzam, ka koalīcija pati vēlāk var mainīt savas pozīcijas. Nu, kaut vai tā pati PVN atkāpšanās no pilnās summas līdz 12, tas tomēr bija pēc ļoti lielas sabiedrības aktivitātes. Un mēs šobrīd arī par demogrāfiju, par iekšējo drošību, mēs šos jautājumus uzturam karstus vai, piemēram, par dziesmasvētku procesu nodrošināšanu. Un mēs redzam vismaz solījumus par to runā 25. Gada kontekstā. Vai tas īstenosies? Es domāju, ka tas ir ne tikai no koalīcijas, bet arī no opozīcijas atkarīgi. Mm-hmm. Protams, par sabiedrības aktivitāti runājot, jāpiemina, ka šobrīd notiek nu, jau vairākas parakstu vākšanas. Notiks, jau drīzumā būs parakstu vākšana par partnerības institūtu, tātad, lai dotu iespēju, ka iespējams šo jautājumu varētu vērtēt referendumā, un pat labam jau notiek parakstu vākšana par 14. Saeimas atlaišanu. Kāda būs Nacionālās apvienības nostāja, vai jūs savus vēlētājus abās kādā no šīm iniciatīvām aicināsiet iet un parakstīties? Nu, manuprāt, jāsaka to, ka tās ir divas ļoti dažādas iniciatīvas. Un, ja runājam par notariātu likumu, jeb šī kopdzīvus regulējuma izlemšana referendumā, parakstu vākšana, lai to izlemt iedzīvotāju referendumā, pilsoņu referendumā, tad tas, manuprāt, ir tā ir parakstu vākšana par demokrātiju, manuprāt, pirmkārt. Ja. Jo katram mums var būt sava pārliecība, liberālāka, konservatīvāka, bet
manuprāt, 14. Saeimas vēlētāji nobalsoja par konservatīvu balsoties uz solījumiem, uz līdzinājo partiju darbību nobalsoja par konservatīvu parlamentu. Daļa šī parlamenta deputātu īslaicīgi ieguma vārdā mainīja savu pārliecību, mainīja savu viedokli un pārkāpa pāri sabiedriskai domai. Un ja šādu precedentu mēs pieļausim, tad sakos nākamais un nākamais solis. Un tas ir tas, kāpēc būtu nepieciešams referendums. Manuprāt, tur nav runa tikai par šiem partnerības pakotni. Pēc partnerības pakotnes vienot atbalstītājiem partija progresīvi ir rīkojas vinības ar nosaukumu pirmais solis. Un faktiski, manuprāt, tie, kas šobrīd vēlas to procesu apturēt, labi saprot, ka viņi vēlas apturēt ne tikai šo konkrēto pasākumu, bet tos tālākos iespējamos soļus, kas sekos, ja sabiedrības viedoklis tiks ignorēts. Vai tas nozīmē, ka Nacionālā apvienība savus vēlētājus aicinās, lai parakstās arī par 14. Saeimas atlaišanu? Nē, tas to nenozīmē. Manuprāt, ka Latvijas pilsoņiem pašiem ir jāizdara izvēle un jāizvērtē. Es pieļauju, ka Nacionālās apvienības atbalstītā vidū var būt arī dažādi viedokļi par šo jautājumu, vai tas būs instruments, kā uzlabot situāciju, vai ir pamats uzskatīt, ka šobrīd nākamais parlaments tik ievēlēts kvalitīvi citādāks, vai tas šis pasākums ir to vērts, un vai tas nav kādas partijas priekšvēlēšana pasākums gaidot Eiropas parlamenta vēlēšanas. Tādas iezīmes ir? Es domāju, ka šāda iespēja noteikti nevajadzētu izslēgt, jo iespēja reāli atlaist Saeimu savākt tik daudz referendumā dalībnieks, lai Saeimu tiktu atlaist, manuprāt, ir ļoti, ļoti masticams. Bet tas, kas ir ticams, ka viena partija, konkrēti Šleser kunga Latvijas pirmā partija, šo pasākumu var izmantot kā tādu labu instrumentu Eiropas parlamenta vēlēšanās. Tā kā tas nenozīmē, ka tur nevar būt arī puses šim pasākumam, bet tas, manuprāt, mēs tomēr esam ieinteresētā puse, ja runa ir par arī par mūsu mandātiem, līdz ar to tas būtu mēs pilnībā respektēsim iedzīvotāju gribu. Jūsprāt, vai līdzīgi kā partnerības likumam tāds pats liktenis būs arī Stambulas konvencijai, ja to ratificēs Saeima, protams, proti notiks parakstu vāšana par konvencijas neratificēšanu. Pirmkārt, es to nevaru atbildēt tikai savā vārdā, tāpēc, ka tur, lai apturētu šo likumprojektu, ir šajā Saeimā vismaz trim frakcijām jāvienojas, ja, tad nepieciešamais parakstu skaits, lai būtu... Bet nu varētu būt līdzīgi, kā... Un te vēl arī juristiem būtu sakāms savs vārds, jo šeit ir strīdīga situācija, vai šis ir uzskatāms, ka mēs zinām, ka starptautiskos līgumus nevar nodot balsojumam referendumā, vai šis ir uzskatāms par balsojumu par starptautisko līgumu, vai tas ir tikai likums, kas runā par līgumu. Es zinu, ka pašlaik juristu viedokļi dalās šajā jautājumā. Jūs pieminējāt arī Eiroparlamenta vēlēšanas, kad Nacionāla apvienība apspriedīs un virzīs savus kandidātus. Varbūt diskusijas jau notiek. Diskusijas, protams, notiek, un es vairāk teikšu, notiek arī gatavošanās darbs, priekšdarbi, teiksim tā, un es parādus, ka novembra beigās mums var būt par sarakstu jau tāda, krietni lielāka skaidrība, varbūt ne 100%, bet lielāka skaidrība. Mans personīgais viedoklis ir tāds, ka Nacionālās apvienības līdzinējās komandas līderis Roberts Zīle ir šobrīd kā viens no ietekmīgākiem Eiropas politiķiem, un kā Latvijas ietekmīgākiem politiķiem Eiropā, un to es nesaku tikai emocionāli subjektīvi, tā ir statistika, un par to atzīst arī viņa pārstāvētā grupa. Es uzskatu, ka viņam būtu jābūt Nacionālās apvienības līderim arī nākamajās vēlēšanās. Kas viņam varētu sakot, iepriekšējie ministri, Saeimas deputāti, varbūt jūs pats? Es uzreiz varu pateikt, ka man nav šādas ambīcijas. Es esmu ievēlēts, lai 4 gadus darbotos Latvijas nacionālā mēroga, nacionālā parlamentā, bet šīs lietas, ņemot vērā, ka man kā partijas priekšsēdētājiem izsakot pieļāvums, tam ir zināms svars, un par to tomēr būtu jālemi visai valdē, tad es pašlaik vēl atturēšos. Bet novembra beigās... Varētu būt es domāju, ka tās ir novembra beigas. Un mana prognoze ir, ka Eiropas parlamenta vēlēšana kontekstā būs lielā sacensība faktiski starp divām politiskām organizācijām. Tā ir vienotība ar tādu Eiropas politikas interešu
pārstāvniecību Latvijā un Nacionāla apvienība ar Latvijas interešu aizstāvību Eiropā. Tās būs divas koncepcijas, un, protams, šis raidījuma formāts nav piemērots, lai to iztirzētu detalizētu, bet tā ir mūsu pārliecība. Un pavisam īsi sarunas noslēgumā publiskajā telpā parādījušās ziņas, ka KNAB un Nacionāla apvienība radušās domstarpības par valsts partiju piešķirtās naudas izlietojumu. Tas ir vēlēšanu kontekstā. Vai notiek pārunas ar KNAB šobrīd Nacionālajai apvienībai, un kad būs skaidrs, kurai pusē tad ir tā taisnība, un vai Nacionāla apvienība var noliekt, ka visi, nu, teiksim, var apstiprināt to, ka ir darījuši visas atbilstoši, kā ir par nepieciešams likumā arī ar valsts šo piešķirto finansējumu. Es varu apliecināt to, un arī KNAB, es domāju, ka varētu apliecināt, ka visi līdzekļi, ko mēs esam izmantojuši tikai tiem pasākumiem, kas ir ierakstīti likumā par to, cik partija var uzkrāt un izmantot, piemēram, komunikācijā ar sabiedrību, nu, uzkrātiem līdzekļiem. Par to tiešām šobrīd notiek diskusija, un cik zinu, ka KNAB arī interesējas pie likuma veidotājiem, kā šo likumu lasīt. Tur, manuprāt, ir zināmas nepilnības likumā, kas prasītu zināmas izmaiņas un precizējumus, lai noņemtu interpretācijas iespējas. Ja? Bet jā, šā diskusija notiek, bet ņemot vērā, ka KNAB lēmumu nav, tad arī man ir ļoti grūti to komentēt. Mhm. Nu, ko sakosim noteikti līdz šim tematam, un, protams, arī kā tam, kā saimnes deputāti strādā un vērtē nākamā gada valsts budžeta. Paldies, paldies par šo rītā tāds veiksmīgi dienu.